Šodien es jums vēlos pastāstīt par mājaslapu, kas būtiski atvieglos tev jaunu spēkrata vai dzīves vietas meklēšanu. Es runāju par SCN sludinājumu piegādes servisu. Piereģistrējies SCN LV mājaslapā, ievad meklēšanas kritērijus un saņem paziņojumus par jaunākajiem sludinājumiem 2 minūtes pēc to parādīšanās sludinājumu servisos. Tas nozīmē, ka tev vairs nevajadzēs sēdēt mūžīgi pie kompi un čekot jaunākos sludinājumus. SCN LV izdarīs visu tavā vietā. Filtra izveidošana ir vienkārša un servis piedāvā atfiltrēt pārpircējus. SCNLV ir pieejama arī sludinājuma vēsture. Ievadot sludinājuma adresi, SCNLV servis centīsies atrast informāciju par vēsturiskiem sludinājuma datiem. Tas nozīmē, ka varēs redzēt, cik reizes sludinājums ticis publicēts un kā ir mainījusies cena. Pats galvenais, SCNLV sludinājuma piegādes servis ir bez maksas, tas ietaupīs kaudzi tava laika un puiši ir ļoti labi pacentušies. Es jums pastāstīšu par dienu, kad gandrīz gāju bojā aviokatastrofā. Par šo notikumu es īstenībā neko daudz nezināju, lai arī tur piedalījos, biju klāt, bet par to, ka tas viss bija tik nopietni, es uzzināju tikai šodien, kad paskatījos internetā sīkāk incidenta detaļas un izrādās, ka tas bija daudz nopietnāk, nekā mums teica Stuart. Kas tad īsti notika? 2010. gada 27. novembra vakarā, kaut kur 9. devāmies uz Hongkongas internacionālo lidostu, lai lidot atpakaļ uz Latviju, caur Helsinkiem. Lidmašīna bija Airbus A340, tas nozīmē, ka ir 3 vietas pie logiem un 4 vietas pa vidu. Es sēdēju pa vidu, man nepaveicās, es neko neredzēju ārā pa logiem, un varbūt arī tas bija tas iemesls, kāpēc es nemaz nenojautu, cik nopietns ir tas incidents, jo es vienkārši neredzēju, kas notiek ārā. Lidmašīna bija piebāsta kaut kur ap 350 pasažieriem, pirms Ziemassvētku laiks, man bija vietā pa vidu, kaut kur lidmašīnas aizmugurē, protams, nekāda biznesa klasa, nekas tāds, sēdēju blakus resnam austrālietim, SS resns, austrālietis resns, iedomājies, cik forši mums bija 14 stundu lidojums. Nebija 14 stundas, bija bišķi mazāk. Lidojums praktiski ir kaut kur no 8 līdz 13 stundām atkarīgs no tur vēja ātruma, no lidmašīnas svara un tādā garā. Sakāpām visi lidmašīnā, un lidmašīna sāks savu kustību uz skrējceļu. Tie, kur nav lidojuši, tad lidmašīnas parasti nonāk līdz skrējceļiem pa tādiem taksīceļiem, ja, kur viņas tā kā piebraucamie ceļi skrējceļiem, un tad viņi tā kā uzbrauc uz skrējceļu un tad paceļās. Ja. Un nu, šajā gadījumā nu, mēs arī braucām pa tiem piebraucamajiem ceļiem. Viņi tur ir līki ločiem, jo lielāk lidosti, jo vairāk tie līki loči tie piebraucamie ceļi. Un nu, viss tā kā bija nu, normāli, viss tā kā parasti nelidojas pirmo reizi un nekas neliecināja par to, ka būs kaut kas traks. It kā piebraucām pie skrējceļa, it kā uzbraucām uz skrējceļa un it kā sākām pacelšanos. Bijām nobraukuši kaut kur 1400 metrus, ātrums varētu būt ap 200 km stundā, līdz negaidīta bremzēšana. Viss lido uz priekšu, visi mēs uz priekšu, tieši tāpēc arī viņi liek pacelt atzveltnes, lai ar galva neatsistos pret to. Rāviens bija ļoti spēcīgs, jo iedomājieties ātrums 200 km stundā un pēkšņi apstāšanās. No sākuma mēs slidējām pa asfaltu, tad lidmašīna sasvērās, sāka vairāk kratīties un varēja just, ka viņi jau brauc nevis pa asfaltu, bet pa zālīti. Tur mēs arī apstājāmies zāles vidū. Bija klusums, neviens nebļāv, nebija tā kā filmās panika tur. Nekas tāds nebija, vispār nekas neliecināja, ka kaut kas būtu ārkārtējs noticis. Bet bija ārkārtējs. Bija klusums, motori nestrādāja, ventilācija nestrādāja, gaisma nebija tikai tās avārijas gaismas, kas bija starpējām. Viss. Un neviens neko nesaka. Īstenībā ļoti labi, ka nesākās panika, jo 350 cilvēki sāka panikot, nu tur būtu kāds saspiest. Pa laimi, šis incidents beidzās bez nevienā upura, vispār neviens nebija ne savainos, nekā, viss bija kārtībā. Bet kas interesantākais bija, neviens mums nepateica, kas notika. Bija pasažieri, kas prasīja stjuartēm, kas tur pats sēdēja starpējām. Nu viņām tur ir... Vienmēr sakot, lielām lidmašīnām starp katru sekciju ir tualete un tur arī sēž stjuarts. Un tie, kas sēž tuvāk tām tualetēm, tie arī tur var tās stjuarts redzēt un tad paprasīt, kas tur īsti bija. Un tie, kas tur sēdē, tie arī prasīja, nu, stjuartām, kas noticis. Protams, stjuarts jau arī nevar zināt, kas ir noticis, jo viņām taču neviens nepasaka, ja, nu, mēs tur gandrīz avarējām, ja?
Bet tagad, paskatoties īstenībā internetā, kas tur ir noticis, tas bija diezgan drausmīgi. Piloti sajauca skrējceļu ar taksītceļu, ar to piebraucamo ceļu, un viņi sāka pacelties pa piebraucamo ceļu. Bija nobraukuši, kā jau minēju, 1400 metrus, lai Airbus 340 paceltos vai 3000 metrus, tad pusceļš bija nobraukts. Un tad kontrola tornis droši vien viņam pateica, ka ko jūs stulbeņi dariet, jūs tagad brauciet. Un īstenībā priekšā bija izbraukusi vēl cita lidmašīna, kas devās uz skrējceļu. Un īstenībā sekas tur arī būtu traģisks. Ja īstenībā, ja mēs nebūtu uz zālīti uzbraukuši, es domāju, tieši tāpēc mēs arī uz zālīti uzbraucām, lai neieskrietu tajā otrajā lidmašīnā. Bet, nu jā, nu labi, tā mēs tur sēdējām. Gaismas vēl joprojām nebija, ventilācijas nebija. Un bija tāda, nu, nedaudz tāda specifiska smaka, tā kā tie, kuri ir baigi spolējuši, tie zina, kā smirdz sajūgs. Nu, es negribēju teikt, ka tā smaka bija tieši tāda paša, ja, kā smirdz sajūgs, bet, nu, kaut kas ir ļoti līdzīgs. Un ventilācija nebija, kā jau, nu, jau 10. reizi jums tur saku. Un īstenībā bija tāda diezgan, nu, tāda nolemtības sajūta, jo es tajā laikā skatījos baigi Discovery tos Air Crash Investigation, un es gaidīju, ka lidmašīna uzsprāgs, jo paļubam, ja, ka lidmašīna kaut kur avarēta, viņa uzsprāgs. Nu, pa laimi, nekas neuzsprāga. Pilots tādā mierīgā balsī teica, mums gadījās problēma, mums ir pārkarsušas bremzes, mēs kādu laiku pagaidīsim, atdzesēsim un tad mēģināsim vēlreiz pacelties. Mēģināsim vēlreiz pacelties. Iedomājieties, kāda tā sajūta. Mēģināsim vēlreiz pacelties. O, kas tu ar pirmo reizi nevar pacelties? Kas tu nevar uzbraukt uz skrejceļa? Tev vajag pa taksītceļu celties. Labi, to jau es pēc tam tikai uzzināju. Nu, neko. Nu, pasēdējām 20 minūtes. Ieslēdzās ventilācija. Iedarbināja dzinējus. Nu, aizlidojām mājās. Nu, tālāk jau viss bija normāli. Kad nolaidāmies Helsinkos, kāpām ārā, es pajautāju stjuartei, kas tad īsti notika. Nu, viņa teica, ka nu, pacelšanās brīdī uz skrējceļa izbrauca cita lidmašīna, kur gribēja pacelties, un tāpēc nācās strauji bremzēt. Īstenībā šāds incidents arī ir nopietns, jo atceramies Tenerifē 1977. gadā 2747 Boeing saskrējās, visi gāja bojā. Tāpēc, ja lidmašīna pacelšanās laikā saskrienās ar kaut ko, nu tad tur ir 100% čau, jo nu, tur tiešām sprākst un tā. Iemesls šādai avārijai, šādam incidentam bija tas, kad viņiem kokpitā bija pārāk liels saspringums un pārāk sarežģīti viss tur bija. Tur visiem bija kaut kādas mazas stundas ar to lidmašīnu nolidots, neviens to lidost arī īsti nezināja. Tur vēl bija kaut kāds remonts blakus skrējceļam un visi bija apjukuši un tādā garā. Nu, bet nu, tāpēc viņi ir piloti, lai neapjuktu, vai ne? Nu, neko, dzīvojam tālāk. Tāds interesants notikums manā dzīvē, es jau neko nesaku. Bet īstenībā trakajā. Nu, draugi, ja jums ir kaut kas līdzīgs, ierakstiet apakšā komentāros, dalieties ar savu pieredzi, vienkārši jautājiet vai izsakiet savu viedokli. Paldies, ka skatījāties. Čau, tiekamies kādā no citiem maniem video.